Ja? Kā viņš to grāmatu varētu dabūt? Ja? Jo viņam šodien no ķirbis līdz. Pagaidu. Kad viņš dabūt to grāmatu, tad viņam nebija ķirbis līdz. Ja? Jūlijas saka, nu nav problēmas, ieskaita man 5 centus jau Hedi, un ņem grāmatu. Tā, kad tev būs ķirbis līdz, es tev ieskaitīšu 6 centus, ja? Cik tu prasi, un tu vēl tas ķirbis. Pagājuši reizi vai mums, tad, tad zinām, mērā ir mājiņas ar ķirbi un grāmatu, ja? Ja? Ar remtas attiecību, ja? Kur paši nosaka savu vērtību. Ja? Ja. Un šiem trodās, ja teiksim, tikai no tām, kad ir kaut kādas vērtības. Ja? Tikai tad, kad sākotnēji Jūlijai bija nulla un Raimondam bija nulla uz konta. Ja? Tad, kad un Raimondam bija tas limits 10, ja? Jūlija prasa, man vajag 5 emtus par šo grāmatu. Raimondam limits ir 10. Viņš savus 5 emtus pārskaitīja Jūlijai. Jūlijai tātad ir limits 10 plus 5 emtus, tad ar lietošanas limits 15 emtus. Ja? Ar Raimondam ir palicis 55. Nu jā, 10 tu pārskaitīji kooperatīvam, jā, teiksim, mēs tev nodrošinām šo darbību, atzināmu mērā, jā, kooperatīvam kopējot jautājumu izstādi, jūs šarastu uz kopā arī savu izdevumu, jā, teiksim, no tai telpī, jā, teiksim tā. Un tagad šodien, jā, Raimonds atver ķirbi, jā, un Jūlī pārskaitīs 6 centus. Raimondā tagad būs nosacīti, atteiksim, 11 centi, tas ir plus 1 un 10 limits. Jūlijai būs palikusi lietošanas limits 9 centi. Ja? Darījums ir noticis, maiņa notikusi, grāmata pret ķirbi, lai gan vērtības varbūt viņš neatbilst, bet savu šo uzskaita sistēmu. Un viss ir apmierināti. Un uz tādu citu Raimonds pārskaitīja emtus Jūlijai ar mobilo telefonu, ja? Jo viņam ir lielā obligālā aplikācija, jo mēs tas ir paredzēts. Super. Un kā tie 10 emti tur nokļuva tajā kompī? Jā, kā nokļuva? Viņiem varēja arī būt nulles, jā. Nē, nu, nu kā viņi tur radās? Iemaksāt vajag jevrikos, jā? Jevrikos, jā. Tas ir tā nopirkt papildu pais. Tātad kooperatīvu, jā, mums ir viss kooperatīvu statūta apraksturī, mums tāzem, kas grib var iepazīties, jā, bet, nu, tur ir viss, kas likumā noteikti, un mēs likumu nepārkāpjam, jā. Likumu par kooperatīvu mēs nepārkāpjam, jā. Tātad kooperatīvam, katram kooperatīvam biedram ir, lai es kļūtu par kooperatīvu biedru, vien pamatu paju. Visas pārējās ir papildu pais. Visu paju vērtība ir vienādi. Viens lats, es vēl runāšu latos, jā, man sarežģīt runāt eurā. Viens lats, tātad, iemaksājot 11 minimumu, jā, teiksim, lai kļūt, ka kooperatīvu biedru ir vajadzīga viena pamata paja. Bet, nu, ko darīsim vien? Gaidīs mums pieaugumu uz to vienu pamata paju. Nu, tā nav, tā jāēg, jā, teiksim. Tu vari iestādies ar vienu pamata paju, jā, teiksim, šodien, jā. Jā, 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 arī uzreiz ir ko piedāvāt, jā, vai no kāda dalībnieka, teiksim, apmainīt kaut ko, kas tev ir, jā, pret papildu pajām, jā, tad, protams, ir dažādi ceļi, jā, es jums varu reģistrēt, tad jūs būtos jāraksta iesniegumu, es reģistrēju, ka notikusi ir papildu paja maiņa, jā, no tā cilvēkam ir papildu pajas vairāk, jā, ir apmainīts, cilvēkam rodās papildu pajas 10, jā, un tad mēs reģistrējam, jo viena noteikums ir, jā, teiksim, bet tajā mājas lokā piedalīties, jo mums vajag notiktu, tas ir saistīts tieši ar to uzskaita sistēmu, nu, dažām īpatnībām, lai būtu kaut vai minimāli tas limits kaut kāds 10, jā. Ne. Jo reāli, kas jums uz konta, jā, visi nevar izstāstīt, kas jums uz konta parādās, tad jūs atverās konts, jā, ir ar nulli, jā, konts, bet jums ir, jūs redzat, ka jums ir 10 punkti, jā, lietošanas limits, jā, un šie 10 punkti, šis lietošanas limits atkarīgs no tā, cik jums ir papildu pais skaits, jā, nosacīti, tas arī savā veidā, jā, mums operatīvi noteikti, kā savā starpā cilvēki mainās ar pajām, jā, vai pērk un pārdod, kas ir ar likumu atļauts, jo kooperatīva likuma rasīs, ka paja dalībnieku var savā starpā brīvi pirkt un pārdot pajas. Jā. Šī gadījumā tā ir zināma uzskaita, jā, un kur papildu pajas vienkārši kā nodrošinājums. Nodrošinājums. Jā. Tas ir 10 punkti. Jā. Pieņemsim situāciju, jā, ka, teiksim, Jūlijai tā, kas mums grāvot pirmo pirka? Pirmā pirka, Jūlijai, teiksim, pieņemsim, kad Jūlijai pieņemsim, ja, ka nav tās 10 pais, ja, ir nulle, ja, un Raimondam ir 10
teiksim, papildu pārsiņā, netošanas limits ir, ir 10. Un tātad viņš pirka grāmatu, ja, no jūlijas. Tad nākošā situācijā, kad ir tad pa 5 rentiem pērko grāmatu, ja, tad, tad viņš pārskaitīja, tad jūlijas kontrādā parādījās plus 5, ja, un Raimondā lietošanas limits, ja, samazinājās. Bija 10, paliek 5, ja. 4-5. Ja. Nu, pagājiet. Nu jā, pārskaitot 10% aiziet kopējā. Vēl viens atnākāt. Tas vienkārši vienkāršot, es atlēju pats sistēmu saprast, kā darbojas. Mm-hmm. Ja? Nu labi, nu, tagad jūlē tikai 5 pa 6 ķirbi nevar nopirkt, bet pa 4 mentiem viņi var nopirkt. Ja? Nākšā dienā Raimonds, teiksim, atnes to ķirbi, ja? Ķirbi, ja? Raimondam tad pārskaitot 4 emtus, ja? Raimondam nāk klāt plus 4, tas nozīmē, ka viņam nepilošanas limits jau no 5 paliek jau akāli 9, ja? Un jūlē paliek plus 1, ja? Vai nu vēl Raimondam, es nezinu, kaut kādu bulciņu, Raimonds ir atvērts jau pa 1 emt, ja? Ja, viņš pārskaita vēl vienu, ja Raimondam ir atkal pa nulēm un Jūlija pa nulēm. Ko es gribu teikt? Šī sistēmā nekas nerodās ne no kā. Ja? Šī sistēma vienmēr ir līdzsvarā. Ja? Tad balans vienmēr ir nulu. Tad nekad nebūs tas, ka tie plusi parādīsies ne no kā. Ja? Neradīsies krīze. Nenozīmēs kaut nu, neko. Ja? Teorētiski viss tā sistēma, kurā brīdī var atkal nostāties pa nulu. Ja? Pakalpojumi, teiksim, vien otram sniedz jau vairs pēc tam nerodās, ja? Plusi nerodās. Sabiedrība izpūt. Nav viska. Sākumies darbības, tad viss tā izaugs un būs no tā, cik, un tā kā jau es teicu, ja šitiem plusiņiem viņiem ir jāveic. Pārskaitot tagad nopērkot ķirbi, ja? Raimondam viss ķirbi būs audzēt vēl ķirbis. Kādam, ja? Jo ir, kas pērkli, ja? Jo Jūlija nepirka Ķīnā audzēto ķirbi, bet Raimonda ķirbi. Ja? Tāpat tās ar kartupeļiem viss. Ja? Tad veicinot šo sasupējo apmaiņu, ja? Teiksim, ja nevaram uzreiz, tāpēc ar ieviesam šo mājas uzskaita sistēmu, jo viņi vajadzīgi, kas veicina to aprit saimniecisko, ja? Tieši otrādi. Ja? Un viņus nav jābāž kaut kur depozītos iekšā. Ne? Mēs tādā veidā varam atjaunot ir savu laikas no augšu saimniecību vispār. Ja? Skaidrs. Veido iekšējo tīklu atbalstot savējos. Rūprunājot tā, ja, tiešiem vārdiem, ja, mums ir kooperatīvs, ja, kur biedri, kooperatīvu biedri sāk dzīvot pēc saviem principiem, par kuriem mēs stāstījām, ja, un ir savu centrālā banka, ja gribu tā teikt, ja, ar kuras palīdzību mēs varam veikt visas tās pašas sarniskās operācijas, ko uz šobrīd cīnī sistēmā, tā, naglē uz galvas, lai uzliek, ja. Tikai darbību un visu to, teiksim, nozīvi un principi ir pilnīgi pretēji tam, kā šobrīd darbojas patreizajā sistēma. Un netaisamies mēs cīvīties, bet patreiz. Nē, mēs savus cilvēkus, mēs aizstāvēsim savus cilvēku tiesības arī šī sistēmā. Jā, un par to, ko es jums tādu stāstu, par bankām, jā, mums ir arī juristi, jā, kas ir dibinātājos. Mēs par šiem jautājumiem, jā, par šo naudas būtību, jā, un par to, kad mums dod tukšu gaisu, jā. Mēs prasām no bankām pierādījumus, ja viņi ņem ķīlā zemes, ja, tad ko to viņi ir devuši, ja, no kurienes tā nav dadusies ir savu likumu, tā tālāk grāmatvis likumu. Ja, mēs par šiem jautājumiem cilvēku tiesības aizstāvam arī tiesās. Ja. Mums ir rajona tiesa, Sabiebala tiesa, ja, arī Zalgsvākai tiesai. Un tas ir Baltais bruņinieks, vai ne? Nu, tas ir Baltais bruņinieks, jā. Es no turietas. Ah. Ja. Ja Baltais bruņinieks tas bija viens, jā. Gatavojot šo, ja tas ir viens bija juridiska aizsardzība, ja, cilvēks ja, tādā veidā parādīt, ka varam arī paši kaut ko darīt, ja, un darām, ja, un nevajag baidīties, ja, un nevajag tiesās runāt, jo tiesneši arī neizprot šo bankas darbības schēmu, ja, un to varētu teikt, var teikt, 90% cilvēku neizprot, ja, un tiesā ir tā vieta, kur mēs varam parādīt tiem pašiem tiesnešiem aizdomāties ir cilvēkiem, kas saka, gan aicinā, bet no maz nāk, jo ļoti spries, ko te cilvēki domā. Ne? Ja nu šausmīgi nobijušies tā, ka mēs galvu nevar pacelt, varu netic vairs nekam. Domā, ka tas ir dabiski. Domā, ka tas ir dabiski, jā, viss tā sistēma, jā, un tā ilūzija pasauli, jā, un lasa pasaka grāmatas, jā, tur ir lasīt. Jā, tas, ka palas, jā, kā mums ir nodrošināta stabilitāte, jā, un kāda izaugsme bijusi.
Tad šitas īpašnieki, dibinātāji, pareizāk sakot, es atvainojos, kas ir būtiska atšķirība, ja? Dibinātāji tad ir Oks un Dimiters? Kam dibinātāji? Nu, vismaz tur, viņiem arī šitas pasākums ir tāds, ka... Nē, es tur piedalījos arī Baltā bruņniekā, jā, bet mans plāns bija viens, tas ir... Tad šitas ir atsevišķs projekts, jā? Tas ir praktiski manu līdzgaitnieku, jā, kur ir jurists atsevišķs projekts, jā. Oks, jā, viņam ir arī savs projekts, jā, bet, nu... Un savu komandu. Un cik tādas komandas, apmēram, mums ir tādas, kas rušinās tur no Baltā bruņinieka atvases? Vai grupa pateikt. Es, teiksim tā, es daru savu darbu, jā, to, ko zinu, un vajag darīt savu zināšanas nes, jā, un jau tiem cilvēkiem, kas ir, ar kuriem mums sakrīt gan garīgās, gan fundamentālās vērtības, jā. Mm-hmm. Šī gadījumā, jā, kāpēc ar Juliju, jo es samazināju, es pārzinu sevnieciskot darbību, jā, jo man ir augstākā izglītība, jā, bet es esmu tehnisks cilvēks, jā, inženieris mehānisms, jā. Strādāju savu laikā kolhozā, jā, kas pēc tam bija pai sabiedrību, jā, tad pārzinu daudz arī to, jā, kas, kā esmu bijis pilnrotajos, jā, un tā tālāk, jā. Un pēc tam, teiksim, kad kolhoz aizgāja, pārēdās ar pai sabiedrībām, jā, jo tad es, labi, nestāstīsim, bet kādā ziņā es aizgāju, tāpēc, ka no turienes, jo tur, principu, mums nesaskanēja drusiņi, jā. Es laikam vēl jauns bija radikāls, jā, un apmēram šos principus, ko tās tādi gribēt atpievēru, bet tad vēl galīgi, tad cilvēki nebija gatavi, jā, teiksim tā. Un tad es nodarbojos ar biznesu, nu, gāju visādi, jā, un pildījies esmu daudz, kur, jā, un vienmēr esmu interesējis par finansēm un par bankām. Vai ne? Un šobrīd, zinām, ārā ir tik tāda zināšanas, ka to skrēju, to senersko darbību, jā, un skatījot tos meklēt, kas ir pasaulē, jā. Tāpēc, kad var viņu izveidot, jā. Senu netrīkšām, teiksim, arī, nu, kā saka, cilvēki jau satiekās tur, kur viņi satiekās, jā, un satiekās tie cilvēki, kas kaut kādā veidā ir, jā, un Jūlī ne jau satiekāmies vienā citā sapulcē, jā, teiksim, un to, ko viņa prezentē, es sapratu to, ka tas ir, varbūt par fundamentālu bāzi, ko es taisu, jo viņš ir pilnībā sakrīt, jā, un tos, ko simt garto, kā ir teicis Steiners, jā, tas ir principā tas, ko es, nu, drusiņ atšķirības ir, teiksim, jā, mainījušas situācijas, jā, bet principā, jā, galvenā bāze ir tieši tas, teiksim, ir pa īpašumu tiesībām, ko ir teicis, par ražošanas rizikiem, tātad neiedziņāsimies, kas viņā, teiksim, mācībā ir teicis, kā tam jābūt visam organizētam, jā, tas ir tas, uz ko es arī bazējos, jā, un es savu, kad apvienojot šos pamatvērtības, jā, un šīs zināšanas ar manām praktiskajām zināšanām, jā, mēs varam izveidot reāli darbojošos organismi, jā, tikai paliek viens jautājums, kā pirmais cilvēkiem aiznest, lai viņi saprastu, kā šobrīd darbojās, jā, šīs zināšanas, jā, aiznest, lai viņi saprotu, ko mēs vēlamies darīt, jā. Un lai pie mūsu kooperatīvā strādos cilvēki apzinātu, ja, lai mums nav vajadzīgs kaut kāds, sakau, nu, pūlis, ja, kur pašvilpu neaizē. Mums vajag cilvēki, kas darbojās ar savām iniciatīvām, ja, kas dod savus priekšlikumus, kas reāli kaut ko dar. Ja, cik es sapratu, tad Oksām viņam bija tas modelis piesliekt klāt vēl veikalus pie šitā visi, ja? Tas jau neaizķina. Jums arī ir tāda doma, vai kā jūs uz to skatāties? Mūsu doma ir organizēt, jā, kooperatīva veikals. Jā, tad, kad būs, kad cilvēki, esam tie paši lauksaimnieki, vieno idejām, jā, lauksaimnieki, es to šobrīd apzinām, lauksaimnieki, kur būtu gatavi piedalīties kooperatīvā savu saražoto preci, jā. Mēs zinām, ka tādu un tie, ko te pateik, ka tik un daudz mēs varam dot. Tad mēs visam jautājam, vai ne, mums centrāli tirgā meklējam kaut kur citu vietu, ja, kur mēs novīdējam kooperatīvam, priekš kooperatīvu biedriem, ja, maiņas vieta, ja, kur nosacīt, ja, kooperatīvu biedri, tad lauksāmnieki piegādā preci, un kooperatīvu biedri pa saviem emitiem var mainīt. Ja, ja rīdzinieks, teiksim, viņam uz šobrīd ir frizijas nevajag pakalpojums, ja, viņš kā viņš var iestādies kaut kā to pašu nopirkt tās pašas paisa, ja, atvērt savu rēķinu sistēmā, ja,
Un to sēmas jāiegūt sev tos pašas kartupēs. Ja? Katrā ziņā tie būs vietējais ražojums. Ja? Un tā kā nebūs modificēta un vispārējais, ja? Viņam būs tas izdevīgāk. Ja? Un es nevis, ka mūsu zemnieks arī lētāk vispārdos nekā viņi būs Rimi veiklā. Jo Rimi veiklā nāk veikala uzsumējumi vispārējiem visu. Ja? Līdz ar to, zinām, mērā šis frizijas arī varētu iekrinamēt kaut kādu santīmu, ja centu. Ja? Es gribēju par zemniekiem vēl vienu dienu paskatīties, cik zemniekam ir nodot. Pagāds, varbūt es atbildu uz jautājumu, varbūt tas vēl es atbildēju uz jautājumu vai ne? Nu, laikam. Sākumam pietiks. Daudz jautājumu, jā. Jau ir jauni jautājumi, tā tas būtu kopīgi izcināmi, ja, teiksim tā. Jo es negribu tādu nokšu pateikt, ka mēs esam izzinoši un tāds mums ir viss ir izstrādāts. Ja. Nepavēlētas runāja, ka mums vajag izzinošas un dažādas specialitātes cilvēks, bet, kas sākuši ir domāt, mums saprot sistēmu, jā, lai mēs kopīgi varam veidot to. Gan to podziņu variantu, jā, atrast cilvēku, kam būtu laika 10 minūtes izbrīvēt, ja viņš var un zina, teiksim, kā kaut ko darīt. Jā? Ja es tā kā tagad, jā, mūsu sistēma balstīt ir uz to, ka mūsu dzene tā, ka mēs tikai domājam par dienišķo maizi, jā, un tas ir tikai uz to, lai mēs neaizdomātu tos, kas īstenībā notiek, kas. Ja. Es vienkārši esmu redzējis, kā tas Zviedrijā strādājas, jo tur ir tāda kooperatīva izmērta. 8, 7, 10, 12, ar vien vairāk, un vien mazāk un mazāk. Ja? Es varētu par to aizsarīt, kā viņš arī darbojas, bet man nav laika, tā ir cita tēma atkal. Ja? Tiksim, kā tas viss darbojas. Ja. Bet tas ir iespējams, ka šitās arī var izrādīties. Nu, viņam ir savas lamatu versijas, vai ne arī, jo tur ir tas, kad Zviedrijā izveidojas tas kūp konsumu. Ļoti spēcīgs kooperatīvs, bet tagad viņš atkal ir prihvatizēts, ja? Pirmais, tur būtu jāstāst tie principi. Un kā to apstādināt? Tur vienmēr var atnākt kaut kāda šaika, atkal uzdikt kaut kādu likumdošanu, ja, un visu atkal... Nu, redz, protams, ka var izdomāt dažādas likumas. Ja mums būs 10 cilvēki, jā, tad izdomās likumu, pateikšu, tas kooperatīvs nav, lai gan mēs taisam, mums visi likumi, jā. Ja mēs būsim 10 tūkstoši cilvēki, ja? Man ir jautājums. Ja? Būs tā Ukraina. Man ir jautājums. Ja kaut mēs būsim 100 tūkstoši. Kaut kā centrālā problēma tomēr visu laiku ir tā, ka neviens neiet pie centrālbankas. Neviens pikets nav bijis turpat vispār. Nevajag neko iet piketēt. Nevajag, tā ir enerģijas patērēšana. Tu labāk izmanto. Bet tur neviens nekad arī nav bijis. Darīt, ja? Un viss tā piketēšana un viss, jā, tas tikai ir vajadzīgi sistēmā. Tad ir vietā pestīcija rakstīšana, cīņa ar viņiem, jā, tu izvedi savu enerģiju. Tā tad nav cīņa, pastāja, kā labāk izvedi savu enerģiju kaut ko darot savā labā, jā, to tikai var darīt tad, ja tu saproti, kā tas viss darbojās. Ne, es, piemēram, ļoti labi saprotu, man šeit pilnīgi kā jauna nav, es jūs varētu arī vēl tālāko posmu lekciju uztaisīt, bet kur tā problēma ir, jā? Pirmā problēma – bailes. Ne, atļaujot man pabeigt teikumu, jā. Tā problēma ir tā, ka tiek, arī šis pasākums iespējams ir uzmanības novēršana no centrālbankas ņemšanas. Saprotiet? Nu, tas ir tad jūs...